Bet turpinājumā jau mēs runāsim par digitālo attīstību un jaunākais Eiropas Savienības digitālās ekonomikas un sabiedrības indeks liecina, ka digitālā attīstība šeit pie mums Latvijā ir ievērojami lēnāka nekā mūsu kaimiņu valstīs un Eiropas Savienībā kopumā. Iespējams, ka mums šis fakts jāuztver kā dzeltenā brīdinājuma kartīte. Nevirzot digitālo transformāciju par valsts prioritāti, atpaliksim jomā, kurā kādreiz bijām vieni no līderiem. Un par šo tematu uz interviju esam aicinājuši Latvijas informācijas un komunikācijas tehnoloģijas asociācijas vadītāju Signi Bāliņu. Labrīt. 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 Jo nu pēc tam noteikti varam teikt, ka informācijas un komunikācijas tehnoloģijas un šī nozara kopumā Latvijā attīstās strauji un dinamiski. Dinamiski, kā zinām, ļoti populārs vārds šobrīd, bet tad ir tas bet, ko atklāja šis indeks konkrētāk un kā, cik tad mēs ļoti atpaliekam gan no kaimiņu valstīm, gan Eiropas Savienības kopumā. Jā, tad katru gadu tiek publicēts šis digitālās ekonomikas un sabiedrības attīstības indeks un pēc būtības šis indeks rāda par to, cik digitāli attīstīta ir viena vai otra valsts un cik digitāli attīstīta ir Eiropa kopumā, jo mums ir nosprausti mērķi 2030. Gadam un jautājums, kā mēs tie mērķiem ejam. Un varbūt šeit, nu, ko tas indeks rāda, ja? Bet pēc būtības mūsdienās, ja mēs neizmantojam tehnoloģijas, ja mēs neattīstam šī tehnoloģijas, mēs nevaram runāt par valsts konkurētspēju vai par kādu uzņēmumu konkurētspēju. Un tas ir tas brīdinājums, ka mums par šo ir jāskatās un jādomā, un kas tad notiek. Ja? Un ja mēs skatāmies uz šiem pēdējā digitālās indeksa datiem, tad mums ir labi sasniegumi fiksētā tīkla pārklājumā. Mums ir labs internets fiksētajā tīklā, mums ir labs arī mobilais internets, bet ja mēs skatāmies uz 5G pārklājumu, tad tas mums nav vēl pietiekams Latvijā. Un mums rītdien sākās 5G lielais forums, mēs daudz runājam, un nevis daudz runājam, bet daudz daram, un nozara no savas puses dara, bet jautājums ir par to, jā, kā mēs valstī kopumā, ko mēs daram, ko mēs izskatāmies. Un mēs arī pārunājam pagājušajā nedēļā ar ekonomikas ministru, rīt mums ir tikšanās ar varam ministru, mēs plānojam tikties arī ar satiksmes ministru, ja, kad katrā ministrijā ir šī atbildība, un tad ir jautājums, kas tiek darīts no valsts puses, jo piemēram, jā, mums ir digitālās prasmes, kas ir viena no jomām, kur ir mērķis, ka 30. Gadā 80% iedzīvotāji šī digitālās pamatprasmes ir. Mēs ar šo mērķi virzamies ļoti, ļoti lēnām. Jūs minējāt šīs ieplānotās tikšanās, bet ja politikas veidotāji, piemēram, jums jautātu, nu, kas tad ir tie konkrētie soļi, kas mums tagad būtu jāsper, nu, lai nebūtu tā atpalicība, lai mēs panāktu vai vismaz būtu vienā līmenī ar kaimiņiem vai Eiropas Savienību. Kas ir tas, kas tiešām ir jāizdara? Tā viena lieta, ja mēs runājam par internetu un par internetu pārklājumu, tad ir jābūt šim vienotam redzējumam par valstu kopumā. Ja? Jo mums ir operātori, ar ko dara, mobilā tīkla operātori, fiksētā tīkla operātori, bet jautājums ir nu, par valstu kopumā. Tā ir satiksmes ministrijas atbildība, kur satiksmes ministrija ir ar ļoti plašu atbildību. Tur ir tīkli, ir Rail Baltica, ir lidosta, un tas internets tā kā paliek nu, tādā pabērnu lomā. Ja? Tad tas ir viens paskatīties valstisku šo problēmu. Otra lieta, ko mēs arī esam pārunājuši, ir, kad mums ir jāapsēžas pie viena galda, Un jāatsāk šīs diskusijas, kas kādreiz bija informācijas sabiedrības padomē, kad bija šo ministru digitalizācijas komitejā par to, kad kā mēs skatāmies uz šiem jautājumiem kopumā. Bet cik gads nav bijis šāda diskusija sešanās pie viena galda? Informācijas sabiedrības padoma nav bijusi vismaz 4-5 gadus. Vasarā bija šī ministru digitalizācijas padomas, viņas sākās, kur pieaicināja klāt arī industriju. Ja? Jo tas, kad valsts runā savā starpā, mums ir jārunā vairāk arī ar publisko sektoru, ar augstskolām, ar visiem kopumā, kā mēs uz to visu... Jo digitalizācija tā ir joma, kas aptver pilnīgi visu. Es saprotu, ka šī indeksa tātad tiek publicēts katru gadu, bet vai tie aizmetņi, ka mēs atpaliekam un atpaliksim, bija jau arī iepriekšējā gadā, piemēram? Šie aizmetņi mums jau bija. Tātad netiek ņemta vērā? Jā, šie aizmetņi mums bija, un tā viena joma, kur mums ir tā kā vēsturiski vislielākā šī atpalicība, tā ir uzņēmuma digitalizācija. Mums ir fantastiski uzņēmumi, lielie uzņēmumi, kuros ir šī digitalizācija un kur izmanto gan mākslīgā intelekta tehnoloģijas, gan daudz citas. Ja? Mums ir mūsu flagmaņi, bet tādī pašā laikā mazais vidējais biznes ir tas, kas to izmanto
maz. Ja? Un mums kopumā tie pēdējie dati ir, ka tikai 4% uzņēmumus izmanto mākslīgā intelekta risinājumus. Mums ir virkne ar mehānismiem, kas ir iestrādāti arī atvesaļošanās fondā, bet tas viss, tā visa virzība notiek tik šausmīgi lēni, kad mēs reizēm tajā birokrātijā un tajā papīra daudzumā vienkārši pazūdam. Jūs minējāt arī šo 2030. Gadu un šo mērķi, vismaz 80% Eiropas Savienības iedzīvotājiem ir šī digitālās pamatprasmes. Nu šogad mums parādās par Latviju tas skaitlis 51%. Jā, es saprotu, jā. Ko tad var prognozēt ar šādiem tempiem, ar šādām tieksim, šo aizmeņu nevēlēšanos un neņemšanu vērā, ko tad mēs varam teikt par Latviju, kas būs tajā 2030. Vai reāli tie 80%? Jā. Mēs vienmēr gribam cerēt, ka ir reāli tie procenti, ja, un teiksim, nozara no savas puses mums ir ļoti daudz iniciatīvas, kur mēs mācam. Tāpat tas ir jautājums arī par tiem, kas beidz skolu, kas beidz augstskolas, lai mūsu jauniešiem būtu šīs digitālās prasmes. Ja, bet tā viena lieta ir tā, ka šīs digitālās prasmes viņas visu laiku mainās. Ja kādreiz tas bija ieslēgt datoru, saprast, kas ir internets, ja, tad šodien mēs aizvien vairāk runājam par to, ka tas ir sapratne par to, kas ir mākslīgais intelekts, kā šī jaunā par kiberdrošību. Ja, tad tas, ko mēs definējam, kas ir šīs pamatprasmes, tas visu laiku mainās. Un es gribētu izmantot šo reizi un aicināt vēl padomāt līdz 23. Oktobrim. Mums katru gadu beigās mēs pasniedzam balvu platīnu peli. Un mēs pasniedzam šo peli gan labākajiem mēs skolotājiem, jo bez labiem skolotājiem mums nebūs šīs digitālās prasmes, ja? Gan mēs pasniedzam arī par labākiem risinājumiem, un tad es gribētu aicināt visus, kuri vēl nav pieteikuši savus skolotājus vai kuri nav pieteikuši savus risinājumus, piesakat, jo tāpēc, ka tas tie labie stāsti ir tie, kāpēc, kā mēs arī varam veicināt to, lai cilvēki vairāk mācītos un lai vairāk izmantot šīs tehnoloģijas. Tā ir iespēja izrauties no tā. Tieši tā, tieši tā. Jā, es domāju, jūs šīs pozitīvās notas un ar šo aicinājumu arī šodien noslēgsim. Paldies, ka iezīmējāt situāciju un tik tiešām, protams, vēlam veiksmi sarunās un lai izdodas to lauciņu iezīmēt un radīt izpratni arī tiešām lēmumu pieņēmējos.